Atkal esam Rīgas motoru muzejā un pārbaudam dažas īstas patiesības. Pirmā patiesība ir tāda, ka motoru muzejas glabā visas pasaules kultūra un mašīnu būves vērtības. Bet te pašā laikā mēs esam stāstījuši, ka motoru muzejas mainās, viņš pats nestāv uz vietas, notiek, tā attīstība notiek kaut kādā dinamikā. Un lūdzu, kā tajies pierādījums, jaunajā zālītē, pareizāk sakot, izstāžu zālē, kurā līdz šim nebija izstādīta automobīļa, ir tikai viena fotoizstāde šeit bijusi. Tātad pirmo reizi spēkret ir pagrabstāva zālītē, un kas tie ir par spēkretiem, kas tā par izstādi, kas par jaunumiem? Šī ir jauna izstāde, jā, kur mēs esam nosaukuši garāžu. Un tas ir tādēļ, ka šajā izstādē esam cenšies parādīt spēkratus, kur Latvijā ir parādījušies pēdējo gadu laikā, tā teikt, auto jaunumi, kādi ir mūsu Latvijas seno spēkratu kolekcionāru īpašumā parādījušies pēdējā laikā. Protams, ne visi, tā ir zinām šo spēkratu izlase, kuri mums likās tādi interesantāk un saistošāk. Tanī skaitā arī vismaz viena ļoti interesanta, varētu teikt, spēkratu prezentācija gluži pēc šī spēkratu restaurācijas darba pabeigšanas. Jaunākais senais spēkrats šī izstādē un vecākais spēkrats. Laikam, ka sāksim ar to vecāko spēkratu. Es jau pieminēju to, ka šīs izstādes laikā faktiski ir viena automobīļa prezentācija. Un konkrēti tas ir 1926. Gadā ražotais automobīlis Aurea. Nedzirdēts nosaukums. Jā, automobīli ražoja tikai 6 gadus laikā no 1920 līdz 26. Gadam. Automobīlim nebija īpaši komerciālo panākumu, tādēļ tā ražošana arī tika izbeigta. Un interesants ir šī kareiz automobīļa atrašanas vēstura un stāsts. Automobīli, auto kolekcionārs, kurš restaurē kādu citu spēkratu, meklē šim Fiat automobīlim dzinēju. Un meklējumi viņa aizved uz Austrāliju, kur vienā konteinerā atrodas divu automobīļu tā teikt, daļas, un viens no tiem izrādās šis Aurea automobīls. Nu, automobīls ceļo uz Latviju, tiek veikta šī automobīļa pilna restaurācija, un faktiski šodien varam teikt, kad notiek šī automobīļa prezentācija. Šī automobīļa restaurācijas darbus veic Andreja Rodas restaurācijas darbnīca profesionālā līmenī, un par šo automobīli arī varam priecāties šajā izstādē. Nu, tā teiksim, vēl kāda zvaigzne, kas šeit ir. Nu, tā viens auciņš, kas smagi atgādina valdības čaiku no krieva laikiem. Jā, kaut kur attālināti varētu teikt, ka šis automobils atgādina valdības čaiku no padomju laikiem, bet principā tas gan ir 50. Gadu Oldsmobile automobils. Varētu teikt, ka Oldsmobile 88. Models. Populārākais modelis šī laikā, kāds tiek šī kompānijā ražots. Nu, un automobils arī kā reiz ir tādā populārākajā versijā, kādu kompānija piedāvā. Tas ir šāds četridurju sedans, visai pamatīgs automobils. Nu, un jāsaka, ka interesanti ir tas, ka automobils ir atnācis no Somijas, un tas ir nerestaurēts. Tas ir saglabātā stāvoklī, kas arī pašreizajā momentā kolekcionāriem izraisa daudzreiz lielāku interesi nekā spēkrati, kuri ir restaurēti. Kāda autiņa vēl šī izstādē vērojam? Autiņa mums ir sadalīta, varētu teikt, tādiem tematiskajiem blokiem. Viens no tiem ir, gribētu pieminēt, Lielbritānijā ražotos automobīļus. Tur ir tādi interesanti eksemplāri kā MGA un MGB, kā arī ekskluzīvais Jaguar automobīls. Nu, noteikti jāatzīmē ir MGA automobīls. Es domāju, visā šī plejādē, kurš faktiski no tādiem šī laika perioda automobīļiem ir bijis ļoti tādu veiksmīgu komerciālu raksturu panākumiem, jo, ja saražoja vairāk kā 100 tūkstoši šos MG automobīļus, tad tikai vairāk kā 5 tūkstoši pārdeva Lielbritānijā. Visus pārējos eksportēja uz Amerikas Savienotajām valstīm, kur neskatoties uz to, ka ir milzīga konkurence ražotāja vidū, šie automobīļi iegūst milzīgu popularitāti pircēju vidū un ļoti veiksmīgi konkurē ar amerikāņu auto ražotājiem. Kā vēl viena automobīļu grupa ir Itālijā ražotie spēkrati. Tie ir, varētu teikt, ielas sporta automobīļi 60. Gadu, un te nu var apskatīt visu skaisto ģimenīti kopā, gan Lancia, Alfa Romeo, kā arī Fiat automobīļi. Nu, un noteikti jāpiemin arī mūsu klasiskie skaistoļi, divi melnie limuzīni, tas ir Pakarda automobīls, 30. Gadu klasika un La Salle automobīls. Bet nu, vēl viena no tādām interesantākajām pērlēm, kas mums ir mūsu šī ekspozīcijā, tas ir Lielbritānijā ražotais
Jaguar automobilis, kurš arī ir interesants ar savu tieši dzīves stāstu. Automobilis ir eksploatēts Amerikas Savienotajās valstīs un 2009. Gadā atrasts visai bēdīgā stāvoklī, jo cieta viesuļvētras laikā. Viesuļvētras laikā viens šis automobilis vienkārši ir garažā līdz pat jumtam ūdenī, kā tautā saka slīkonītis, bet nu, entuziasti šo automobili pēc tam izvelk laukā. Automobilis nonāk Latvijā, nu un 2 gadu laikā pēc veiksmīgas restaurācijas mēs šo automobili redzam tagad šeit izstāžu zālē, atkal jaunu, skaistu, un tas atkal priecē mūsu skatītājus un arī, es domāju, mūsu izstādes apmeklētājus. Un tagad Beļiņas kungs vairāk, nē, vienu vārdu, nākiet uz Motoru muzeju, jauno sestdienas no 25. Februāra, tas Motoru muzejā šīs te automobīles, par kuriem mēs stāstījām, ir apskatām. Atcerieties, Motoru muzejs ir atvērts katru dienu no 10. Līdz 18.